Re, viss ēters ir te! Aram Hačaturjana vijoļa koncerts Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra repertoārā ir kadreizējā orķestra mākslinieciskā vadītāja Andra Pūgas ideja. Un, protams, solistam noteikti jābūt orķestra galvenajam koncertmeistaram Georgam Sarkisjanam, jo arī viņam ir ārmeņu saknes. Pie diriģenta pults orķestra galvenā viesdiriģente Kristīna Boska. Pretī biežam pieņemumam, ka tas būtu kaut kas līdzīgs viņa baleta mūzikai, tomēr nē. Tur ir pavisam citas kvalitātes, tur ir absolūti pilnvērtīgs pēc formas un pēc satura tāds kārtīgs vijoļa koncerts vienā līmenī ar lielākiem opusiem kā Čaikovskis, Brahms un tā tālāk. 50. Gados Hačaturjana vijoļa koncerts guva milzu popularitāti. Komponists to veltīja vijolniekam Dāvidam Oistrahamam. Tikai spušu vijolnieks opusā var atraisīt armēņu nacionālo dvēseli. Harmonijas. Tādas ļoti nevijolnieciskas, bet ļoti krāšņas, skaistas gammas, varētu tā teikt, kas veidotas. Nu, tā kā klasiskajā mūzikas literatūrā tās būtu tā dēvētas baznīcas toņu klāsti. Kaut kas līdzīgs ir armēņu mūzikā, un tas caurvīto konceptu viss cauri. Un arī tas austrumnieciskais saldums un visādi izrotājumi. Hačaturjana vijoļa koncerts ir Georga Sarkisjana pirmā saskarsme ar šo mūziku, un reizē arī liela atbildība. To Georgs gan uztver ar humoru. Es esmu lielais grēcinieks, es gandrīz neko nesaprotu armēniski, nesaprotu ne rakstību, ne... Dzimis uzaudzis Latvijā un tagad dzīvoju Vācijā. Bet tomēr, kā teica mana sieva, tev ir liela atbildība. Spēlēs slikti, netiksi vairs ne uz vienu armēņu restorānu, nelaidīs. Diriģents Kristīnas Boskas vēlme bija koncertā atskaņot Čaikovska 6. Jeb pateicisko simfoniju. Emocijas mūzikā ir tik līdzīgas ar šo laiku. Šis ir ļoti grūts laiks ikvienam. Mēs mēģinām Čaikovska 6. Simfoniju, jeb patētisko, un tajā ir tik daudz kopīga ar šo laiku. Mēs visi esam kļuvuši piesardzīgi un distancēti, nezinām, kāda būs nākotne, bet kāda būs rītdiena. Visu laiku daudz kas mainās un nav stabilitātes. Čaikovska šo darbu uzrakstīja savas dzīves izskaņā, un skaņdarbā arī ir daudz emocionālu pretrunu. Koncerts ar Čaikovska un Hačaturjana opusiem iekļauts Baltijas simfoniskajā festivālā. Tas izskanēs bez publikas orķestra digitālajā koncertzālē 29. oktobra vakarā. Ilze Strenga, Harijs Katlaps, Latvijas.